Tā, tev visāds tāds zāli efektu lasa. Tē, es noteikti lasu, jo visi te zara aplausti viņu krūmiem. Šeit ir kūlbētri, te ir pilns cementu kūlbētri, cementu pasaucās. Kaut marka pēc cementu maisiem, formām. Es vienkārši gribu... Grieķijā, fuj, Ēģipte, es te jau esmu sajauts. Formas tādas, saskrības salēns. Tā, pīlais, man pabēr. Ēģipte, stājas. Tā būvobjekts vienkārši. Pat, pastīties, kā tā es aplikātājs. Stilīgi vienkārši. Dielas un naglām, ļoti daudz dielas un naglām. Tad tāpēc...